Sveiki! Mani sauc Dīls. Motris Dīls. Es esmu izpārdošanu un īpašo piedāvājumu eksperts. Bet tagad esmu atvaļinājumā, jo esmu atradis šīs vasaras labāko dīlu. Ha! Bez uzpūstām cenām. Bez slēptiem nosacījumiem. Un neatkarīgu no laika apstākļiem. Labākais dīls – vasaras izpārdošana Akropolē. Atlaides līdz 50%. Akropole – iepirkšanās un izklaides galvaspilsēta.